I am domestic as fuck. Čau, Jānis šeit. Tu tur. Paldies. Par paldies runājot, šodien ir pateicības diena. Tajā sakarā šodien es jums iemācīšu kaut ko tādu, ko neviens nekad dzīvē vēl nav darījis. Lai gan visdrīzāk ik viens no mums kaut ko tādu jau savā pasaulē pamēģinājis pagatavot. Šodien es gatavošu un gatavošu vienu vienīgu iemeslu dēļ. Rītā ir jābrauc draugiem, pasvinēt pateicības dienu, un kaut kas ir jāpaņem tomēr garšīgs no savas puses līdzi. Nevar jau būt pilnīgs ambāls, kas aiziet un tikai sajādās to, ko citi piedāvā. Šajā sakarā ņēmu palīgā Pinterestu. Man noteikti vajadzēja daudz cītīgāk sakot līdz receptei, ko piedāvā internets, jo mana doma jau bija tāda, jā, es vienreiz redzēju to, aizbraukšu uz veikalu, atcerēšos visu, ko vajag. Es neatcerējos visu, ko vajag. Pateicības diena! Gatavosim maizi, pildītu ar sieru, ķiploku, krēmsieru. Jūs redzēsiet. Kas būs nepieciešams? Maize, siers, krēmsiers ar zaļumiem un ķiploku, sīpoli. Protams, ja tu vēlies pagatavot maizi ar sieru un ķiploku, tev visdrīzāk vajag ķiploku. Ķiploku es nenopirku. Jamie, vēl siers, bekons, sviests, normāls daudzums, mozzarella un kaut kāda zaļumiņa. Mēs knapi esam sākuši, un šeit jau ir tāds bardaks. Pamēģināsim kaut ko mazliet savā... Tas ir teikums, ko es saku savai galvai katru dienu. Kas tev ir? Lūdzu! Kad jāi? Ar ko sāksim? Laikam ar roku nomazgošanu, jo cilvēki tomēr redzēs, kā es esmu gatavojis šodien, un es negribētu, lai viņi redz to, ka es nenomazgāju rokas. Tad, nu jā, mums vajag maizi. Labāks variants īsti nebija veikalā. Plakana, bet derēs, maizi ar maizi. Vispār veikals bija pilns ar maizi, kas ir sagriezta visos iespējamos virzienos. Šajā situācijā man tas nederēja. Tikai maizes nāc. Iegriezīsim šķirpiņas, caurumiņus, bet nelīdz pašai apakšai, tā lai var noplēst to maizi pēc tam nost. Un šis varētu būt... Kaut kas sanāk. Par pateicības dienu runājot, par ko es esmu pateicīgs. Paldies par sabiedriskajām toaletēm, kurās ieejot nav jāņem palīgā kožamais spirts, jo tur smird. Paldies par tām, kurās nesmird. Varbūt 3 maizes klaipi nebija tā labākā ideja, jo es man liekas kaut kādu pusstundu viņas griežu. Man vairs negribās nekādu pateicības dienu, man vairs negribās neko. Paldies. Paldies pateicības dienā. Nu jā, pirmās 2 maizes sagriezu tās rūtiņas mazākas. Pēdējā būs slinkāka, pēdējā tās rūtiņas būs lielākas, jo godīgi sakot gribās arī ēst. Nu kaut kā tā, man liekas, ka ir fajn. Tā mums vajag ķiploku sviestu, jo man ir ķiploki. Sviests, ķiploki, sīpols un to visu lēni sildīt uz pannas, kamēr izkūst. Mikroviļņu krāsnes. Tā, tu mazulīt nāc. Tā. Sviests. Kas tu esi? Jo tādam bija jābūt. Cik man vajag? 3 maizes, 1 uz katru maizes. Te ir. Ne, un 4. Tā. Es gribētu teikt, ka ēdienu pagatavošana principā ir tāda mājas versija azartspēlēm. Izvēlies, kādas sastāvdaļas gribi. Beigās vai nu viss būs pilnīgā pakaļā, vai arī viss būs lieliski. Un, ja viss būs lieliski, tu nopirksi jaunas botas. Nē, ja tu gatavojies, tu nepērci jaunu. Jūs sapratāt. Au. Nespēju vien sagaidīt, kad varēšu šo ielikt savā personā. Vēl viens. Man liekas, šito vajag bišķiņ sagriezt.
Man arī liekas, ka šis varētu būt pārāk daudz sviests tomēr. Tā, sviests ir. Karstēt uz pannas, mikroviļņu krāsni. 2 minūtēm pietiks. Tā. Sagriežam sīpolu. Mazāks nodzīgs kāds, vai man ir mazāks nodzīgs, beidz roku. Griezīšu sīpolu random izmēros, random formās, jo nezinu, kā izdarīt savādāk. Kādi jums plāni šīm brīvdienām? Neskatīsieties šito video un darīsiet kaut ko normālu. Es arī gribētu. Par ko es vēl varētu būt pateicīgs. Par taksistiem, kuri neuzskata par vajadzību runāt ar tevi par visu, jebko. Principā jebko. Paldies par taksistiem, kas pildot savus darba pienākumus nerunā. Pilnīgi astreņi noticē no šīs brīnišķīgās domas. Sīpola. Tas ir tas, ko mums vajadzēja. Paldies tev! Viņš par garšīgu sīpolu šeit. Es pat nezinu, ko es citu gaidīju. Cik aizskustinoši. Tu ir taču pateicības diena. Tā, sīpols liekam te iekšā. Šitais neizskatās pareizi. Es pēkšņi vispār nestāros priekšā, kas ir tas, ko es šeit mēģinu izdarīt. Galvu atcad iekšā visi mazulīši. Samājies un paskatāmies. Karsts. Kas tev ir? Lai jau notiek. Tā, jūs pasēžat šeit maliņā. Tā, vai mēs apcepsim bekonu? Necepsim ar bekonu, viss ir labi. Ņemam sieru, sagriezīsim sieru. Tas ir siers. Kā mums vajag ielikt zaļumus tajā sīpola zupā vēl. What does Miley Cyrus eat on Thanksgiving? Turkey. Tas ir ok, šito iemaisīsim mūsu zupā. Vēl pateicības dienā. Paldies alkoholam, jo alkohols. Šitais izskatās interesanti. Interesanti ir īstais vārds. Ko jūs darīt, ja jūs aiziet kaut kur kafēnīcā pasūtītu franču sīpolu zupu un es jums atnestu šo? Kas ar smiekliem? Te viss ir ļoti nekārtībā. Ej nost. Kur tev sākums, kur tev gals? Ok, šis strādā. Ok. Noplīsa taisni. Kurš šeit ir šefa vārds? Par ko ļoti bieži ievirzās sarunas saviesīgos pasākumos? Par ekonomisko situāciju valstī, par cilvēku politiskiem uzskatiem, to kādā sakarā šitajā keksā atkal ir rozīnes homīti. Kāpēc keksā ir jāliek rozīnes? Kāpēc vispār ir rozīnes? Te ir maizīte, ņemam mūsu brīnišķīgo sīpolu zupu. Par ko jūs esat pateicīgi savā dzīvē? Ak, Dievs, beidz, cik var runāt. Nomierinies. Man tikai tā liekas, vai? Šeit ir briesmīgi karsti. Japka. Tu esi nomierinies. Paldies, vējamā. Paldies, namamā. Paldies, bankomā. Tā, mozzarella ir. Check, cheddar sirs. Please,
plīstošs, drūpošs. Vēl paldies par smaidīgiem suņiem riņķi apkārt, kas iedvež tomēr tavā dzīvē arī cerību, ka pasaule nav nemaz tik briesmīga vieta, kā to varētu likties. Kaut kur ir taisnība un kaut kur var rast prieku. Un nav nepieciešams katru dienu, kad tu raudi spilvenā, svešā, kas nemaz nav tavās mājās. Bet, nu, jā, paldies par priecīgiem suņiem. Vēl mozzarellas, kremelītes, lieliski, fantastiski, burvīgi satriecoši. Šī jau ir īstā lieta. Redzat? Lieliski. Vēl mēs ieliksim krēmsieru ar ķiplokiem. Jep, ar šo mēs varbūt īstenībā pat varējām sākt, bet, nu, tas nebūtu es, ja es visu izdarītu pareizi. Esmu gatavs apēst tevi. Piedod, man nav autortiesību. I'm loving it. Man arī tam nav autortiesību. Forši, mana versija. Vēl mozzarellu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tā, vēl rīvēto sieru. Oh my god. Neviens nepaniko, šie ir svētki. Pateicības diena. Es šo vēlos ielikt savā personā, jau tā. Parmezāns. Paciņas rakstīts tear here. Manā dzīvē drīzāk tear here. Vai šis ir labākais, ko es savā dzīvē esmu uztaisījis? Ļoti iespējams, ka jā. Oh my god. Visi esat mierīgi. Svētki. Pateicības diena. Pakojam šo bēbi iekšā. Jā. Es tevi radīju. Es esmu tētis. Labi, un tad šis brīnums ir jāliek iekšā jau iepriekš uzsildītā cepeškrāsnī. Grādos, uz minūtēm. Es neesmu skolotājs. Es neliku jums šito skatīties. Lūdzu, nē, prom. Tad, jā, tiekamies atpakaļ, kad šis būs gatavs un kāds izskatās silts. Šito kāds jau ir ēd? Es. Es domāju, ka es šo ēdienu saukšu par maizvermuti vienreiz. Cik var runāt. Bet, nu, ja godīgi, tad pateicības diena izklausās pēc laba koncepta un prieks un vēlos tiešām teikt paldies par iespējām, kas manā dzīvē ir bijušas un par cilvēkiem manā dzīvē, ar kuriem gribās laiku pavadīt vēl un vēl. Paldies arī par ģimeni, kas vienmēr ir blakus, tas ir nepieciešams, un paldies par veselību, kas ļauj man būt vietās un darīt lietas. Wow, tādas ļoti beigas sanāca, tāpēc šeit būs pirmdiena skaņa. Bet, ja pavisam nopietni, tad es ceru, ka šis video bija interesants un skatāms un ka tu neapvēmies par visu redzot savā dzīvē. Ja tev patika, spied laiku, ieraksties manam kanālam, lai nepalaistu garām nākamo absurdu, kas šeit būs redzams. Tas laikam arī viss.